Māra Upmana Holšteina pirms 4 gadiem kādā garlaicīgā svētdienā uzkomponēja un sarakstīja vārdus dziesmai Daļa Rīgas. Viņa dziesma radīja jauniešu konkursam, kurā bija jāiesniedz radošie darbi par savu rajonu. Radīta kā Maskavas Forštats vizītkarte, nu dziesma ir arī grupas astronautu vizītkarte. Es zināju, ka grupas smiesies par to dziesmu, jo viņa pārāk pozitīva un tāda vaik dzīvelīgā un manējiem pašiem tāda noteikti nepatika. Un tad es rādīju, jo viņi ar tādu milzīgu tādu kautrīgumu. Un man vispār nācās viņu parādīt tikai tāpēc, ka es zināju, ka es pati nevaru ierakstīt mājās. Un man vajadzēja iet pie basista un es teicu, es zinu, ka tev nepatīk, bet lūdzu, tu nesmies pārāk un tā. Es saku, tu tikai konkursiņam, tev nebūs jāspēlē. Un beigās sanāca, jā, tikai konkursiņam un ka mums bija gan viņa jāspēlē. Un sākumā grupa arī teica, nu nav jau tik slikti, labi. Nu galvenais, ka mums viņa nav jāspēlē bez maz vai nu tā. Un beigās jāsanāca, redz, kā viss sanāca otrādāk. Visa dziesmas teksts ir Māras pieredzes augus. Tajā ir sakoncentrēts Maskavas Forštetas kolorīts. Brūģis, kriminālais raksturs, leģendārais 15. Trolejbuss un nākotnes perspektīva. Ja es teiktu rakstīt klāt, ja man vajadzētu atkārtot 4 to vietu, kur ir augt un attīstīties. Tāpēc, ka te tiešām es esmu lepna par to, ka man ir pareizi sanācis uzķert to mūdu un ka tiešām te viss attīstās un pietiekam strauji un es to redzu acu priekšā. Es Māru nosaucu par rajona meiteni. Viņa man pārlabo, ka ir rajona kundzīte. Nu jā, skaidrs, ka kundzīte jau vasarā viņa aprecējās. Un tagad Maskavas Forštatē viņa dzīvo kopā ar savu vīru Jāni Holšteinu. Kurš gribētu pierunāt Māru pārcelties uz savu dzimto vietu Baldonē. Savukārt Māra nespēja sev iztēloties aizceļojumu no sava rajona. Nevar tā pateikt, ka tieši tas, kad es dzīvoju te, man iedvesmo vairāk, tā noteikti nevarētu teikt. Bet protams, ka, lai kur es būtu, lai kurā rajonā, vienmēr tu atrodi to, kas ir iedvesmojošāks tajā rajonā. Un tad te, piemēram, man nenormāli patīk pastaigāt citreiz gar krasta ielu, kas citiem liekas pilnīgi, nu, pilnīgi smurgs, kas tad tur vai ne, tur autostrāda un tā, bet man liekas tik interesants tieši kontrasts, ka tu izeji 5 minūtēs, tu nonāc gan līdz automaģistrālē, gan līdz Daugavai, jā, ūdenim. Tāpēc jā, man liekas, ka šis ir pietiekami iedvesmojošs rajons. Maskavas Forštats raksturīgā seja nebūtu iedomājama arī bez baznīcām, kuras šeit ir vairāk nekā jebkurā citā rajonā. Tātad blakus noziedzniekiem šeit mitinās arī dievbijīgi cilvēki. Māra atceras daudz gadījumu, kad draugi atteikušies braukt ciemos tikai tādēļ, ka baidās no maskačkas. Tas ir traks stāsts, viņš galīgi nav uzjautrinojuši, bet kādreizējais mūsu bundzinieks bija atbraucis ciemos un arī ar tādu milzīgu bažu visu laiku. Nesēdēsim pārāk ilgi, ja mums jāiet pa tums mājā un vispār kā te ir un briesmīgi un tā. Un nākamā dienā es dzirdu, ka šis patiešām dabūjis pa galvu un ar pudeli un līdz asinīm un vispār briesmīgi, jā. Un tad neko nezvanu un kas un kā. Un jautājumu, kurā vietā tad, un viņš saka, ka viņš izgājis visam manam rajonam cauri. Viņš kājām gājis un aizgājis līdz pat Ģertrudes ielai un pie Barona centra dabūjis pa galvu. Rīgas domas pilsētas attīstības departamenta pārstāvis Guntars Ruskuls, pētot Rīgas apkaimju vēsturi, uzsver, ka Maskavas Forštatas kriminālā slava bijusi jau tālā pagātnē. Vēsturiski nemaldos Grīna, Veseļu putiņos jau bija rakstīts, ka tur pašpuikas varēja dūns rībās dabūt, jā, tajā rajonā jau vēsturiski un skaidrs, ka tas kriminālais tur ir. Tomēr attīstību Guntars saskata arī šim Rīgas sāpīgākajam rajonam. Sākumā lielas cerības tiek liktas uz vecajiem spīķeriem, kas 19. Gadsimtā kalpoja kā noliktavas. Tagad jau tuvāko gadu laikā pasaules UNESCO kultūras mantojuma sarakstā iekļautā spīķera industriālā estētika kalpos par iedvesmu mūsdienīgas galvaspilsētas kvartāla attīstībai. Tiek attīstīti vecie noliktavas spīķeri, tāda tā kā, es nezinu, Doklanda, Londonas varētu būt Rīgā, un tā varētu būt tāda pārēja. No mūsu tā vēsturiskā centra, kur it kā viss jau ir sakārtots vairāk vai mazāk, bet vairāk varbūt tās tāda turisma pilsēta pie tās pilsētas, kas ir arī vēsturiski un interesanti, bet kur varētu būt visādas aktivitātes vietējiem iedzīvotājiem. Īpašnieki un Rīgas doma iecerējuši, ka spīķera apbūves raupjā faktūra kļūs par vadmotīvu jaunas atpūtas un apskatas vietas radīšanai Rīgas centrā. Arī grupas astronauti jaunais albums decembrī tiks prezentēts tieši šeit. Tā vieta liekas interesanta un gribējās arī, lai mūsu koncerti notiek vietā, kas varbūt ir kaut kas varbūt netik
netik tradicionāls, vai ne, kas tur kaut kādā nevis kādā klubā vai sapņu fabrikā, kā vienmēr, vai ne, bet arī, dzen, tāpēc tas ir akustiskais koncerts. Attiecīgi gribas tādu piezīmētu atmosfēru, kur var iegūt tādu intīmāku. Māra ir daudzsološa jauna māksliniece, pilna ar optimismu un smiekliem. Ja Maskavas Forštatas seja līdzināsies viņas, tas nemaz nebūtu slikti. Un jāteic, ka spēja pat tam noticēt. Šis rajons aug un attīstās. Tīstīties, cik tā gaismā pār.